Lestenes latviešu karavīru kapos šorīt skanēja ieroču zalve un uz jaunām kapavietām gūla balti ziedi. Vēl sešu latviešu leģionāru pīšļi beidzot raduši mūžīgo mieru. Šodien pārabedīja sešus latviešu karavīrus, kuri otrā pasaules kara laikā iesaukti karot Vācijas armijā. Leģionāru vārdi gan joprojām nav noskaidroti, bet kritušo karavīru meklētāji ļoti cer, ka vēl kaut kur atrodas pagaidām neuziets arhīvs, kas dos iespēju tos noskaidrot. Stāsta Judīte Čunka. Uz sēru ceremoniju Lestenes baznīcā sapulcējušies zemessargi, brīvprātīgie, kas nodarbojas ar karos bojā gājušo karavīru meklēšanu un baznīcas draudzes locekļi. Šoreiz pavadītāja pulkā nav neviena tuvinieka. Šo sešu leģionāru pīšļi izcelti no otrā pasaules kara tranšejām un bumbu izrautām bedrēm. Vācijas armijā iesauktie latviešu karavīri ir atrasti dažādos laikos un dažādās vietās, pārsvarā Vidzemē. Brīvprātīgie meklētāji ilgus gadus centās uzzināt kritušo vārdus un uzvārdus. Bet velti, kad visas iespējas noskaidrot bija izsmeltas, nolemts karavīrus apbedīt. Par nezināmiem karavīriem tos uzskatīt nevar, jo pie kritušajiem atrada identifikācijas zīmes ar numuru. Tas ir karavīra personālais kods, ko iedod armijā. Karavīra nāves gadījumā pēc numura dokumentos var atšifrēt vienības nosaukumu un personas vārdu. Mums nav nekāda iespēja nekādos arhīvos jau vairāku gadu garumā saņemt atbildi, kā šos vīrus sauc. Jāņem vērā, ka arī daļa arhīvu ir zaudēti neatgriezeniski. Ir jāņem vērā vēl tāds apstākļus, ka šie arhīvi neatrodās vienu vietu. Viņi joprojām pasaulē kaut kādā veidā kaut kur uzpeld. Tā uzpeld kaut kādu arhīvu daļu kaut kur Amerikā, Lielbritānijā. Pēkšņi parādās kaut kāda jauna informācija, kas līdz šim nav bijusi zināma. Pie pārabedīto karavīru kapa būs plāksnītes ar katra identifikācijas numuru un vienības nosaukumu. Ar cerību, ka kādreiz varbūt izdosies tos nomainīt ar kritušo vārdiem. Latviešu policijas. Bataljons 23. Izdzis šajā zīmē, ja, mēs saprotam, ka šis ir mediķis. Šis ir parasts strēlnieks, ja, nu, karavīrs. Pēc ļoti, ļoti ilgiem meklējumiem, ja, tur pavisam no negaidītas puses atnāk cilvēki un pasaka, ka nu, ir zināms, kur atrodas tur jūs piederīgais vai kas tamlīdzīgs, kas līdz šim skaitījies. Nu, kā bezvēcis pazuduša persona. Tāpēc mēs atstājam šīs durvis tā kā atvērtas, ja, lai var būt, kad mēs pagaidām kaut ko nezinām, bet arī, nu, teiksim, šie cilvēki ir jāglobā ar godu kapos. Lestenes brāļu kapos pārabedīti ap 1000 vīru. Vācija leģionā iesauca līdz pat 115 tūkstošus tolaik okupētās Latvijas iedzīvotāju. Trešā daļa leģionāru, jeb 70 tūkstoši, palika kaujas laukā. Meklētājs stāsta, ka ik gadu izdodas atrast vai noskaidrot likteni vismaz dažiem bojā gājušajiem vai bezvēsti pazudušajiem leģionāriem. Judīte Čunka, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.